Lai gan ārvalstīs dzīvojošajiem Latvijas valsts piederīgajiem nebija pamata lielai steigai kārtot personas apliecību jeb ID karti, jo uz šo sabiedrības grupu bija attiecināts pavisam cits obligātas dokumentu iegūšanas termiņš, rindas pēc pasēm un ID kartēm veidojas arī ārzemēs. Tā kā tuvojas vasaras ceļojumi un arī dziesmu un deju svētki, Londonas konsulārajā nodaļā pieraksta laiki tiek izķerti jau mēnesi iepriekš. Vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Lai arī pie Latvijas konsulārās nodaļas Londonā rindas nav, tomēr klusums ir mānīgs, jo iekšā notiek intensīvs darbs, apmeklētājiem ierodoties pēc iepriekšēja pieraksta. Pases nepieciešams mainīt daudziem, jo tuvojas vasara, tātad atvaļinājuma laiks. Mēs atbraucām no Skotijas, no Bedīnas. Atlidojāt? Atlidojām, jā. Ir izbraukuma uz Edinburgu. Bet tās vietas ir aizpildītas tik ātri, ka tur vienkārši nespēja pierakstīties. Pieraksts aizpildās ārkārtīgi ātri. Mēs arī domājam, kā intensificēt mūsu darbu un kā pēc iespējas vairāk tautiešu apkalpot. Līdz ar to mēs esam paredzējuši atkal darbu pavasarī sestdienās. Un, protams, mēs esam atsākuši arī izbraukumus ar mobilajām pasu darbstacijām. Tā kā personas apliecība Lielbritānijā īsti nav kur izmantot, tad daudziem tā nešķiet vajadzīga. Vienīgais es saku, ka mēs braucam uz Latviju, tur varbūt kaut kur vajag izmantot, bet tā pārsvarā jau laikam atvilknē. Taču Latvijas vēstniecība aicina ārzemēs dzīvojošos novērtēt daudzās priekšrocības, ko sniedz EID kartes elektroniskais paraksts. Ar EID karti var saņemt tādus pakalpojumus, kurus vēstniecība nesniedz. Pārstarā tie būtu dažādi notariālie pakalpojumi, tādus kā pirkt un pārdot īpašumus, kārtot mantojumu jautājumus, izšķirties. Piemēram, mums vēstniecībā ļoti pieprasīts pakalpojums ir apliecinājums, ka persona ir dzīve saņemšana. Tas ir apliecinājums, ka senioriem jāiesniedz valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā reizi gadā. Un, ja senioram ir šī EID karte, tad viņam nav jāmēro ceļš līdz vēstniecībai, jo viņš var ērti to izdarīt, atrodoties mājās. Neatkarīgi no tā, vai termiņš obligātajai personas kartes saņemšanai tiks pagarināts, tiem, kuri dzīvesvietu deklarējuši ārzemēs, ir laiks vismaz līdz 2025. Gada janvārim. Tādēļ ar kartes izgatavošanu var nesteigties. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā no Londonas, Lielbritānijā.